Labrīt, mīļie draugi! Priecājos jūs visus redzēt. Pēc kāda brīža mēs atkal noturam šādu kontemplācijas dienu, kurā mums ir arī kādas lekcijas kopīgas. Un šodien mums ir divas paredzētas, un līdz ar to arī man ir padomā divas tēmas, par kurām es gribu runāt. Viena tāda mazliet plašāka, kas saistās ar to laiku, to periodu baznīcas gadā, kurā mēs esam. Proti, mēs parunāsim mazliet par Svēto garu mūsu dzīvē. Bet tā otra tēma, un ar to es gribētu iesākt, es ceru, ka tā būs mazliet īsāka, bet nu redzēsim. Tā otra tēma nāktu zem tāda, manuprāt, arī nozīmīga virsraksta. Vai gadījumā tas, ko mēs daram šeit, nav tāds milzīgs egoisms? Vai ne? Proti, nu kā, dzīvē tik daudz svarīgu problēmu, tik daudz varētu visu kaut ko darīt. Rūpēties un iestāties un cīnīties. Bet mēs sēžam. Mēs vienkārši sēžam un klusējam un nodarbojamies ar sevis izkopšanu un sevis veidošanu. Daudziem cilvēkiem tieši tas ir jautājums, tas tiek arī kādreiz pat ļoti burtiskā veidā pārmests, kāpēc lūk šādos te svarīgos laikos mēs tā gremdējamies vienkārši sevī. Un tiek mums sacīts, ka vai tik nav tā, ka mēs slēptā formātā nepiekopjam vēlreiz teikšu šādu te egoismu, domāšanu par sevi, centrēšanos sevī, kas mūsdienu pasaulē, protams, ir viens ļoti negatīvs vārds. Egoisms ir mums visapkārt, un mēs droši vien bez īpašām diskusijām varētu piekrist, ka egoisms mūsu dzīvē kopumā ir par daudz, un tam ir daudz negatīvu seku. Un tāpēc ļoti daudzās vietās arī tiek runāts par to, ka no ar šo egoismu mūsos vajadzētu cīnīties. Arī mēs dažādās lekcijās un meditācijas vakaros par to esam daudz runājuši. Bet es gribu šodien tad vēlreiz mums atgādināt un varbūt no viena cita skatu punkta paskaidrot šo paradoksālo lietu, draugi, ka lai kā man savā laikā, tad, kad es biju jauns mācītājs un teologs, man ļoti nepatika teiciens, ka, lai tu varētu mīlēt citus kā sevi pašu, tev vispirms ir jāmīl sevi. Un man likās, ka Jēzus jau ar to ir domājis, tomēr to, ka mēs visi mīlam sevi. Un ka tā, kā mēs mīlam sevi, tā mums vajadzētu mīlēt arī citus. Es aizvien vairāk pārliecinos, ka šajā mazliet samākslotajā interpretācijā par konkrētajiem Jēzus vārdiem slēpjās kāda dziļa gudrība un paradoks. Proti, jā, egoisms mūsu dzīvē ir daudz, un mēs visi esam, maigi sakot, egoistiskas būtnes. Bet, ja mēs jautājam, ko mēs varam darīt, vai kāds ir tas ceļš, lai cilvēks mainītos, transformētos, lai viņā notiktu patiešām lielas pārmaiņas, tad es nezinu, kā tas ir ar jums, bet es savā dzīvē aizvien vairāk pārliecinos, ka dažāda veida tādi gudri padomi un pirkstu kratīšana un teikšana, ka nav labi būt egoistam un vajag būt mīlošam un kristīgam un visādā citā ziņā atvērtam cilvēkam ir stipri par maz. Tas labākajā gadījumā cilvēkā rada kaut kādu vainas sajūtu un, zinām, motivāciju it kā kaut ko darīt, bet pats par sevi šis uzstādījums, ka vajag, neko mūsos nemaina. Un tāpēc tiešām tā ir taisnība, ka paradoksālā kārtā ceļš pretī tam, ka mēs varam mīlēt citus cilvēkus, sākās ar zināmiem procesiem mūsos. Un tā ir lieta, par ko es gribētu šodien parunāt. Par pamatu izmantojot arī varbūt kādiem no jums zinām, varbūt nē, bet nu vārdu pēc noteikti visiem zinām, grieķu antīko leģendu, kas runā tieši par egoismu. Un, jūs zināt, tur ir viena tāda ļoti slavena leģenda, īsumā atgādināšu, leģenda par upes dieva un vienas nimfas dēlu vārdā Narcis. Un, jūs zināt, ka no tā arī celies vārds narcisms, vai ne? Un parasti cilvēki no stāsta par Narcisu zina labākajā gadījumā to galveno fabulu. Un tā galvenā fabula, jūs zināt, bija tāda, ka šis te nabaga indivīds, nosauksim viņu tā, viņš reiz piegāja pie ūdens, pie upes, pie tāda gluda ūdens virsmas, noliecās, kas nu viņam tur bija, neviens vairs neatcerās, kāpēc. Un noliecies pār šo ūdeni, viņš ierauga
tajā savu atspulgu. Un viņš pats sev tā iepatīkās, ka viņš šajā atspulgā iemīlās, nu kā mēs teikt, līdz ausīm. Un vairs nav atraujams, un neviens viņu nevar pierunāt tagad iet no tā ūdens malas prom un kaut vai paēst vai kaut ko tamlīdzīgi izdarīt. Viņš skatās tikai uz sevi, un viņam tā patīk tas, ko viņš redz. Viņš ir iemīlējies savā atspulgā. Un tā nu viņš nabadziņš tur, kā jūs zināt, nomirst. Vai ne? Un tas ir, ko mēs parasti zinām. Bet tajā stāstā ir diezgan daudzas vēl citas nianses. Sākot jau ar to, ka īstenībā grieķi diezgan plaši stāstīja, kā viņš ir bijis tāds ļoti jauks bērns, kā tur visi par viņu ir priecājušies. Un īstenībā problēma sākās tad, kad viņš kļūst pieaudzis vai tāds pusaudzis, mēs varētu sacīt, kad viņš jau ir jauneklis. Un ka tur viņam sāk pievērst uzmanību citas nimfas un tā tālāk. Un tad viņš kļūst par vienu tādu ļoti riebīgu tiešām tipu, kurš ir skaists, talantīgs, spējīgs, apzinās to, jo bērnībā viņam daudz par to ir mācīts un sacīts, bet kurš ir absolūti nespējīgs pieņemt citu cilvēku mīlestību tā iemesla dēļ, ka uzskata sevi par bezgala pārāku un vērtīgāku, lai konkrētais cilvēks būtu tā vērts, ka es viņam pievēršu uzmanību un atsaucos viņa mīlestībā. Tātad faktiski viņš tiek raksturots kā jauneklis, kurš ir ar marmoru baltu ādu. Nu, tas droši vien ir divas lietas gribētas pateikt. No vienas puses, ka viņš ir skaists, pēc tā laika standartiem nevis nosauļojies, bet marmoru balts, bet nu, tas ir vidusjūras konteksts un tā. Bet viņš ir arī marmoru balts, tādā nozīmē, ka viņš ir vēss, viņš ir kā marmors, viņš ir augsts, viņš ir ciets. Un es domāju, mēs pazīstam šādas situācijas. Nu, lūk. Un tad faktiski Dievi uz viņu sadusmojas un noorganizē šo te ļoti nepatīkamo pēc tam, kā izrādās situācija, ka viņš tur ieskatās savā atspulgā, jā, viņš iemīlās. Bet tas, kas vēl ir jāzina pie šīs leģendas, ir, ka tātad viņš iemīlējies vai ieskatījies šajā ūdenī, šajā savā atspulgā. Viņš tur saka daudzas filozofiskas frāzes. Cita starpā viņš saprot, ka viņš saka, tagad es saprotu, ka ar mani cauri ir. Es vairs nevaru tikt vaļā no tā, ko es redzu. Viņš pats to apzinās. Un tad, kad viņš nomirst, tad tajā vietā, kur viņš tā tad ir izšķīdis, izkaltis un iegājis pazemē, uzdīkst un izauga puķīte. Un tā ir šī narcis. Šis te baltais zieds, kas nes sevī vēl kaut kādu atspulgu no šī baltā vaiga, bet kas tagad ir uzplaukusi un smaržo un par ko visiem ir prieks. Nu, lūk. Negribot tagad jūs pārāk vest iekšā, es tomēr gribu sacīt, ka šī te leģenda brīnišķīgi ilustrē tādu zināmu ceļu, ko droši vien katrs cilvēks iziet savā dzīvē, un tur ir tādas vismaz četras stadijas, kurām mēs ejam cauri, lai mēs taptu par vieniem normāliem cilvēkiem, lai mēs savu egoismu pārspētu. Un tas, ko es gribu šodien jums pateikt, ka varbūt šī leģenda, kā tas starp citu ir ar daudzām grieķu leģendām, ir daudz interesantāk nekā pirmā brīdī liekas. Un tā negrib mums vienkārši pateikt, nu kā var būt tāds muļķis, ka tu paskaties uz spoguli un iemīlies savā atspulgā. Ja tā leģenda būtu tik vienkārša, tad varbūt viņa būtu mazāk interesanta, ka īstenībā varbūt tās leģendas sāls ir kaut kur pavisam citur. Proti, kādā veidā tad cilvēks pārspēj sevī dabiski veidojošos egoismu? Kā tas notiek? Un tur ir, kā jau sacīja, tādas četras stadijas, par to ir rakstījuši daudz autori, bet droši vien nosaukuma nav tas svarīgākais, svarīgākais ir saprast to lietas būtību. Tā pirmā stadija, draugi, iepratī tam, ka cilvēks izveidojas par normālu cilvēku, ir kā reizi tāda ļoti brutāla, cieta, marmora tipa egoisma izveidošanās. Un to es esmu jau sacījis daudzās reizēs un gribu pasītot vēlreiz. Lai mēs varētu pārspēt ego, ego ir jābūt izveidotam. Mēs nevaram cerēt
kļūt par normāliem cilvēkiem, ja mēs neesam iemācījušies novilkt robežas savā dzīvē. Un, protams, pie šī jaunekļa mēs to redzam pārspīlētā veidā. Mēs to redzam tā, kā tas dzīvē bieži mēdz notikt. Ka tad, kad tu sasniedz pusaudža vecumu, tad tu visu zini, un tev jūra ir līdz ceļiem, un tu esi gudrāks par visiem iespējamiem cilvēkiem. Tu esi revolucionārs, kuram ir savi mērķi, un kurš neklausās nevienā citā. Bet es gribu sacīt, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mēs šādu te pirmo, kā mēs to varētu nosaukt, revolūcijas fāzi savā dzīvē piedzīvoja. Cilvēks, kurš nav iemācījies pateikt nē, kurš nav iemācījies sadumpoties, kurš nav iemācījies apzināties sevi kā spējīgu pastāvēt neatkarīgi no citiem, kaut kādā ziņā nav paveicis ļoti būtisku cilvēku tapšanas uzdevumu. Un viena no sērgām mūsdienās, kas cilvēkos ir, vismaz šeit Latvijā, Es esmu jums to teicis, piedodiet par atkārtošanos, bet es uzskatu, ka ļoti daudziem cilvēkiem viņu galvenā problēma nav pārspēt savu ego, bet vispār nonākt līdz tam. Pārāk daudz šeit Latvijā mēs esam cilvēki, kas esam pilnīgi atkarīgi no apkārtējās vides. Bez sava viedokļa, bez īstenībā spējas par to normālā veidā pastāvēt, bailīgi, nedroši, ļoti ietekmējami. Ietekmējami no vecākiem, ietekmējami no draugiem, ietekmējami no apstākļiem, kaut arī mums ir 40-60 gadi. Mēs vēl ar vienu neesam nostājušies uz savām kājām. Un tāpēc vēlreiz arī kristīgajā kontekstā grēkā krišana ir daļa no procesa. Un es pārstāvu tos teologus, un tādu ir visos laikmetos bijis nemazums, kaut arī varbūt nav bijuši gluži tas, kā mēs teikt, mainstreams, tā lielā plūsma. Es pārstāvu viennozīmīgi tos teologus, kas saka, ka grēkā krišana nebija kaut kāda katastrofa, kur Dievam bija plāns par to, cik brīnišķīgi būs pasaule, un kā būs tur cilvēki, un kā viņi tur dzīvos. Bet mēs sačakarējām to plānu. Un tagad Dievs saka, nu lai es daru. Un tad nu, viņš kaut ko tur mēģina, kaut ko tur lipināt, bet viss ir sabirs putekļos. Un viņš īstenībā ir dusmīgs uz mums, vai ne, par to, ka mēs esam viņa brīnišķīgo plānu izgāzušies, vai ne, un sagrāvuši un tā tālāk, un tad nu, mēs nu, kaut kā tur varam kaut ko mēģināt labot. Es pārstāvu to viedokli, ka grēkā krišana ir ļoti smaga, bet savā ziņā ļoti nepieciešama stadija cilvēka attīstībā. Jo, lai cilvēks būtu cilvēks, Viņam ir jāspēj pateikt nē. Un Dievs dod šo iespēju. To simbolizē tas, ka pats Dievs iedēstī tajā Edens dārzā to koku, par kuru vēlāk tiek sacīts, ka no tā nedrīkst ēst, bet nu, cilvēks ēd. Un dīvainā kārtā to viņš top par cilvēku. Par būtni, kas nav robots, kas nevis vienkārši klausa instrukcijām, bioloģiskām vai garīgām, bet kas patiešām pieņem savus lēmumus. Un kas mēs to pazīstam no savas dzīves kā vecāki vai kā cilvēki, kas esam bijuši kopā ar bērniem un redzējuši, kā bērni attīstās, tur ir šis likums. Lai cilvēks būtu normāls, viņam ir jābūt iespējai pateikt nē. Un ja vecāki pārāk cenšas uzreiz to ego nokaut un salaust, tad, kad viņš vēl tur knapi veidojas, Viņiem tas var izdoties vēlāk pašiem par postu, jo tad paliek viens cilvēks, kurš tā arī visu laiku, viņš starp citu dumpojās vienalga, bet viņš pat nespēja vairs nostāties uz savām kājām. Un tad ir paradoks. Ir visu laiku cilvēks, kas tev skrāpē acīs, bet reizē nekad nav spējīgs nostāties uz savām kājām. Tas ir briesmīgi. Tas ir reāli briesmīgi. Nu lūk, bet tātad tā pirmā stadija, draugi, lai mēs kļūtu par normāliem cilvēkiem, ir, ka mums ir vajadzīga šī ārējā robeža, mums ir jākļūst par kaut ko, kas esam mēs. Jo, vēlreiz atkārtoši, mēs nevaram sākt mīlēt otru cilvēku, ja mēs neesam patstāvīgas būtnes. Un tagad paklausieties manī. Cilvēks, kurš nemaz nav izveidojies, nevar mīlēt otru cilvēku. Viņš var pieķerties. Viņš var būt atkarīgs no tā cilvēka, viņš var parazitēt, viņš var
mēģināt kukuļot, viņš var atrasties visādās dīvainās, neskaidrās attiecībās, kuras viņš var nosaukt par mīlestību. Es tevi tā mīlu, ka es bez tevis dzīvot nevaru. Un jūs kaut ko tādu dzirdat, tad jūs droši vien dabiski saraujaties, vai ne? Un jūs pareizi darat. Jo te tiek lietots vārds mīlestība tur, kur kāds patiesībā nevar vienkārši dzīvot bez jums. Un tās ir pilnīgi divas dažādas lietas. Mīlēt var tikai cilvēks, kurš var arī bez jums, bet izvēlas būt ar jums. Lūk, tāpēc šis ir tas ceļš pretī patiesai mīlestībai, un tas ir Bībeles tekstos tik brīnišķīgi parādīts, ka grēkā krišana tiek pieļauta. Protams, ka sākas problēmas. Līdzīgi kā stāstā par narcisu. Ja? Šis te jauneklis sevi pēkšņi apzinās, ļoti tur spējīgu skaistu, vēlreiz sacīšu jūru līdz ceļiem, bet reāli ir ļoti nelaimīgs. Tāpēc, ka pirmajā stadijā viņš atraida mīlestību. Tas ir tas veids, kā viņš sevi sajūt. Ja? Es varu bez tevis iztikt. Tas ir tas veids, kā es piesaku sevi. Vai tu vari bez otra cilvēka tā pa īstam iztikt tādā nozīmē, ka vai tavas dzīve būs piepildīta, ja tev nebūs attiecības ar citiem cilvēkiem? Tas ir pavisam cits jautājums. Bet es gribētu, lai mēs savā prātā ļoti skaidri nošķiram šo revolucionāro fāzi no tādas neskaidras, izplūdušas eksistences. Kaut kādā ziņā tas ir pirmais solis. Un šis pirmais solis tā tad ir no vienas puses vēlreiz solis uz priekšu. Narcis tiek raksturots kā ļoti talantīgs, skaists, brīnišķīgs. Viņš izveidojas kā tāds dārgakmenis. Reāli. No otras puses, ja viņš paliks šajā stadijā, viņš nodarīs ļoti daudziem pāri un beigās arī sev. Tas tāpat tās, kā ja tu paliec grēkā krišanā, ja tu pasaki Dievam nē, un uz visiem laikiem tu turpini stāvēt uz nē, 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 tad ir nevis tas, ka tu esi kļūst vienkārši par cilvēku. Bet tad tas jau nozīmē to, ka tu neizmanto tās iespējas, ko Dievs un pasauli tev dod. Un tās ir divas dažādas lietas. Un tāpēc mēs ejam tālāk. Mēs ejam tālāk šajā stāstā, un mēs atrodam vienā brīdī narcisu pilnīgi negaidīti priekš viņa paša. Ja viņš zinātu, kas ar viņu notiks, viņš to nedarīja. Viņš nezin, kas ar viņu notiks. Viņš vienā brīdī ir viens pats, vai ne, pašpietiekams, nostiprinājis sevi, vai ne, un tā. Un viņš apsēžās pie rāma ūdens. Kas ir, manuprāt, tāds brīnišķīgs simbols atsevišķiem brīžiem mūsu dzīvē, kas tiem, kas nodarbojas ar meditāciju, ir vairāk pazīstami, jo mēs pēc viņiem apzināti tiecamies. Pēc tiem brīžiem pie tā rāmā ūdens, kā psalmā sacīts, tu mani, kungs, vadi pie rāma ūdens. Bet, kas ir pazīstami katram cilvēkam? Es domāju, gribu cerēt arī vislielākajam egoistam. Miers, klusums, rāmums. Un šajā klusumā, ko simbolizē šis ūdens ar pilnīgi gludo virsmu, narcis kaut ko piedzīvo. Viņš kaut ko ierauga. Kaut ko, ko viņš šķiet nekad agrāk nav redzējis. Jūs domājat, viņš tiešām nekad nebija sevi redzējis nevienu brīdi atspulgā. Nē, bet te ir kaut kas, jūs saprotat, tā leģenda nav tik primitīva. Te ir kaut kas, kur viņš pēkšņi ierauga sevi. Un atļaujot man nointerpretēt šo notikumu, viņš ierauga sevi mazliet savādāk, nekā līdz šim ir redzējis. Viņš ierauga sevi tajā dziļumā, kas ir viņa priekšā. Un šī ir ļoti svarīga lieta, ko kādreiz var sacīt, nu, ja tā pirmā stadija ir revolūcija, ka tu tur visu pasauli atraidi un tev liekas, es būšu laimīgs, ja man nevienu nevajadzēs, tad nākamais pavērsiens ir involūcija. Proti brīdis, kad cilvēks sāk pievērst uzmanību tam, kas viņā notiek. Un es uzdrošinos apgalvot, ka tam, kas ir sasniedzis to pirmo stadiju, šis ir vienīgais ceļš uz priekšu.
Viņš nevar saprast, viņš nevar tās pārējās nimfas mīlēt, viņš nevar saprast viņas, kamēr viņš nav savā dzīvē ieraudzījis dziļumu. Un, draugi, šajā brīdī viņš ieskatās šajos dziļajos ūdeņos, un viņš ierauga savu atspulgu, viņš ierauga sevi, it kā no malas, viņš sāk sevi vērot. Un es gribu teikt, ka meditācijā tas ir viens no galvenajiem uzdevumiem, ka mēs mācamies nebūt vairs virspusē. Virspusē mēs visu zinām, visu varam. Bet tad mēs kaut kādā brīdī dabūjam to garšu, ka manī ir kaut kas vairāk. Manī ir kaut kas vairāk. Es neesmu tikai tas ārējais tēls, tikai tas stiprais, foršais, jaunais cilvēks. Kas es esmu? Un narcis to pamana. Tas ir pavērsiens uz iekšu. Tas ir pavērsiens, kas ir ļoti dabisks. Jo, saprotat, tas cilvēks ir labās domās par sevi. Un, ja jūs gribat kādam egoistam palīdzēt, tad jūs viņam sakat, tu zini, tu esi vēl labāks nekā tu domā. Tu vēl neesi nemaz atklājis savu patieso, piedodiet, krutumu. Ja? Tu neesi vēl līdz galam vispār sapratis, cik dziļš ir tas līmenis. Un viens egoists klausās, viņš domā, wow, nu tas gan ir interesanti, klau. Vai ne? Ja jūs man teikt, jāmīl visu pasauli, nu kā es varu mīlēt visus tos? Tā. Man ir dziļums, tas gan ir interesanti. Rādi man to. Un tāpēc ļoti bieži, jā, būsim godīgi, meditācija un daudzas garīgas prakses sākās ļoti egoistiski. Vai ne? Mēs pamanām, ka ir kaut kas, ko es vēl neesmu pamanījis, ka ir vēl kaut kas vairāk, un man gribās to darīt. Un tāpēc, jā, protams, tai leģendai taisnība un tam primitīvajam skaidrojumam arī taisnība, ka, zināmā mērā, tas ir muļķīgi, vai ne? Nu, zin kā, nu, tas ir tāds brīdis, ka tu tā kā, nu, it kā tur ar sevi nodarbojies. Bet tas, kas tur notiek, ir narcis pirmo reizi iemīlās. Te nu ir viens cilvēks, kam ir vērts pievērst uzmanību, vai ne? Viņš iemīlās. Tajā, ko viņš ir ieraudzējis. Un jūs saprotat, te ir tas paradoks, ka kaut kādā ziņā atklājot šos savus dziļumus, protams, jebkurā no šiem stadijām mēs varam iestrēgt. Mēs varam tur tiešām iestrēgt tādā nozīmē, ka tagad, es nezinu, pārvērst to par vēl vienu iemeslu sacīt, ka es esmu pārāks par visiem citiem, un atgriezties atpakaļ te iepriekšējā kaut kādā stadijā, kad es visus atraidu, jo lūk, cik es esmu brīnišķīgs un labs. Bet ja es pat tiešām noķeru garšu tam dziļumu strāvojumam manī, tad mēs nonākam pie trešās stadijas, kas ir šī iemīlēšanās stadija, bet es jūs aicinu šo seno leģendu interpretēt nevis kā tādu muļķīgu egoismu, bet kā egoismu transformāciju. Jo tas, ko narcis iemīl, varbūt tādā garīgā nozīmē, viņš iemīl kā reizi to savu garīgo, iekšējo būtību. Viņš iemīl to viņā, kas ir tik bezgalu pārāks par visu, ko viņš līdz šim ir pieredzējis un redzējis. Un tad sākās tas brīdis, draugi, kad mēs pirmo reizi, atceraties, ar ko es sāku, mēs mīlam sevi. Mēs mācamies patiešām mīlēt sevi. Nevis vienkārši būt kaut kādā tādā pozā, kurus esmu pārāks par visiem, bet īstenībā. Es ar šo revolucionāro pozu gribu visiem pierādīt, ka es kaut kas esmu, jo iekšienē, ja es īsti nezinu, kas es esmu. Tad šeit parādās tā atziņa, es zinu, kas es esmu. Patiešām es sāku saprast, kas es esmu. Un no tā dziļā avota es sāku dzert, un es sāku mainīties. Mainīties. Es sāku mainīties. Šī te veselīgā sevis iemīlēšana noved pie dziļākās transformācijas, kāda ir iespējama. Un tā dziļākā transformācija šajā stāstā, protams, parādās klasiskajā veidā, kā tas mītos tiek atainots, proti caur nāvi un augšām celšanos.
lūk, tas betona, nē, bet marmora, baltais, cietais, paš iedomīgais cilvēks, tur pie tā ezera pamazām izšķākst, izirst, nomirst. Jo viņš vairs nav vajadzīgs. Tā poza vairs nenodrošina manu identitāti. Manu identitāti nodrošina tas, ko es esmu atklājis, kā savu patieso identitāti. Paklausieties manī. Sākumā narcisam viņa identitāti nodrošina tas, kas es neesmu. Revolūcija pret citiem, norobežošanās no citiem. Tā ir mana identitāte. Mēs neesam tie, es neesmu tas. Bet kas tu esi? Te man grūtāk tā atbildēt. Nu, kaut kāds klišējs. Bet es zinu, kas es neesmu, zinu, ko es negribu. Tad, kad tu tos dziļumus esi sācis iepazīt, tu saproti, kas es esmu. Un jo vairāk cilvēks saprot, kas viņš ir, jo vairāk viņš atrod to savu īsto identitāti tajā, kas viņš ir, jo mazāk viņam vajag ārējas pozas, jo mazāk viņam vajag rādīt citiem betona seju, jo vairāk cilvēks var vienkārši būt un dzīvot. Un to parāda šī te skaistā puķīte, kas tur uzzied, narcisīte, maza, trausla, bet dzīva. Ja sākumā bija akmens, ciets, par sevi domājošs, uz sevi centrēts, tad tagad ir puķa, trausla, dzīva, kura vienkārši ir, viņa vienkārši iepriecina, viņa vienkārši smaržo. Un tāpēc es tā aicinu jūs aizdomāties, ka tas ceļš, kuru mēs ejam, ir patiešām tāds, nu, paradoksāls no vienas puses, bet reizē ļoti gudrs. Labi tā apzināties, ka mēs ejam gudru ceļā. Bet gudrs tādā ziņā, ka viņš saprot, kā lietas darbojas. Tas egoisms, kas mūsos ir, viņš ir jāizdarbina līdz galam. Tu esi egoists? Ok, ej līdz galam. Tu saki, ka tu kaut kas esi. Labi, iepazīsti sevi. Iepazīsti sevi līdz galam. Nevis virspusē. Ja tu paliks virspusē, tu būsi vienkārši tas baltais marmora. Brīnišķīgais skulptūra, vecakot. Bez sirds. Ja tu iepazīsti sevi, tu atklāsi sevi. Tas ir tas ceļš, kurā mēs varam sākt mīlēt citus cilvēkus. Un tad mēs pēkšņi apzināmies, ka mīlēt citus cilvēkus nenozīmē viņiem kaut kā tur speciāli pat uzbāsties. Un tagad, nu, ļauj man, es tev tagad tā mīlēšu. Nē. Mīlēt nozīmē primāri spēt būt otra cilvēka klātbūtnē, ļaut otram cilvēkam būt un vienkārši pamanīt vienam otru. Tāpēc interesantā kārtā, jūs zinat, Bībelē ir divi bauslības kopsavilkumi. Viens saka, un abas divas Jēzus citē, viens saka tā, visu, ko jūs gribat, lai cilvēki jums dara, to dariet jūs viņiem. Es atzitējuši. Un otrs kopsavilkums ir, visu, ko jūs negribat, ka cilvēki jums dara, to nedariet jūs viņiem. Es atzitējuši arī šādu versiju, negatīvu versiju. Atļaut man jautāt, kura no viņām ir svarīgāka, labāka. Precīzāk izsaka mīlestības būtība. Pirmā, vai ne? Tā pirmā sajūta, piedošana, tā pirmā sajūta ir, ka tā ir pirmā, jo tā ir aktīva, vai ne? Tā ir aktīva. Mīlestība nozīmē, ka tu domā, ot, es gribētu, lai cilvēki par mani rūpējas, tad es arī rūpēšos. Ja es gribētu, lai cilvēki man piezvan vakarā, es arī piezvanīšu kaut vai elementāri. Ja es gribētu, lai vēl kaut ko viņi dētu, tad es arī tā darīšu. Un vai jūs jūtat šeit, zinām, problēmu? Tāpēc, ka ja jūs tiešām sāksiet darīt visu to, ko jūs gribat, lai jums dara, un fonā vēl jau tā vairāk gaidīsiet, ka viņi arī darīs, var tā gadīties, ka tā jūsu mīlestība kļūst ļoti problemātiska priekš tā otra cilvēka. Tāpēc dīvainā kārtā tas ļoti pieticīgais, tas ļoti ierobežoti it kā negatīvais formulējums
ko tu negribi, lai dar tev, to nedar citam, ir īstenībā ļoti svarīgs. Mīlestība sākas ar šo. Ja tu negribi, lai kāds tev uzbāžās, neuzbāzies. Ja tu negribi, lai tavā vietā kāds dzīvo, mēģini to nedarīt otram. Mēģini saprast, mīlestība visu pirms ļauj tai puķītei izaugt. Mīlestība visu pirms nozīmē, jūs zināt, ir divas mīlestības. Ja tev patīk puķīte, ir divas mīlestības. Viena mīlestība tā ir, ka man puķīte patīk, es noplūcu. Jo man patīk puķīte. Es viņu labākajā gadījumā ielieku vāzītē. Sliktākajā gadījumā es esmu pateicīgs par viņu. Ja? Bet otrs variants ir, ka ja tu mīli šo puķīte, tu viņu aplaist. Lai viņi varētu augt. Es tā ir tas starpība. Noplūc vai aplaisti. Un tas nedari otram to, ko tu negribi, lai dara tev, nozīmē to laistīšanas pieeja. Respektīvi, vispirms ļaut cilvēkam būt, ļaut viņam būt tam, kas viņš ir. Bet to var izdarīt tikai tāds cilvēks, kurš ir izgājis cauri pirmai fāzē, kuram nevajag uzkārties kaklātai puķītei. Ja tas akmens tur uzvelsies viņai virsū, nu viņi nevarēs dzīvot. Skaidrs, vai ne? Es tev tā mīlu, ja? Es tev neko nedarīšu. ko tu gribi, lai es tev daru? Ja? tu dari to, ko es gribu. Ja? Un tā tālāk. Tas ne. Tas ir tas, bet otrs ir. Ka mēs esam iekšēji tik pabaroti, tik pilnvērtīgi, ka mēs arī varam atļaut tam otram būt. Nevis, lūk, viens variants ir, ka es neatļauju, tāpēc, ka es nevaru iztikt. Otrs variants ir, ka es neatļauju, tāpēc, ka man viss ir vienalga, un es jūtos, ka man tev vispār nevajag, un es tev vispār neredzu. Es eju kā lielais tanks, un es vienkārši sabradāju to puķīti. Es pat nepamanu, kas man zem kājām notiek. Lai būtu mīlestība, ir jāiziet cauri šai pieredzē. Un tāpēc man liekas, meditatīvais ceļš, protams, var būt egoisms. Protams, tas var tā būt, ka mēs patiesībā nemeditējam, ka mēs patiesībā Dievu nemeklējam, ka mēs patiesībā vienkārši sēžam un kaifojam par to, cik forši viss ir un kā mēs te esam gudrāki par visu pasauli. Ja tas ir tā, nu, neko darīt. Ziniet, kas to, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, mēs vispār garšu vēl īsti neesam dabūjuši. Mēs vēl esam tajā pirmajā fāzē, tur tas brīnišķīgais skaistais jauneklis, kas pats par sevi fano. Laba lieta, starp citu, labāk nekā nedarīt to. Bet tad ir jādabū tā garša. Un es gribu cerēt, ka daudziem no jums tā garša ir, varbūt visiem, un tie ir tie īpašie mirkļi, kuros mēs piedzīvojam to rāmumu, kurā sāk kaut kas atstaroties. Un beigās mēs saprotam, tā ir paša mana dzīve, tā ir manis paša esība, un izrādās, ka tajā ir kaut kas tik ļoti dziļš un ļoti skaists. Tur es sastopu Dievu. Tagad pieliksim kristīgo kontekstu visam klāt. Īstenībā tieši kā reizi iedziļinoties tajā, nu kas tad es esmu kā cilvēks, es īstenībā nonāku pie saiknes ar viņu. Un tāpēc meditācijā mēs nekad nevaram novilkt šo ļoti skaidro robežu, un atkal dažkārt cilvēki to bišķi tā kā pārmet un par to satraucās. Kur ir tas brīdis, kad mēs lūdzam Dievu? Nu tā ļoti mērtiecīgi, kā cilvēks bija uzrakstījis, nu vai tad mēs te tikai meditēšot nevis lūkšot Dievu? Facebookā tur bija tāds jautājums. Jo tiešām tas jautājums, nu varbūt mēs te aizmirsuši esam par Dievu. Kur ir tā robeža, kad mēs lūdzam Dievu? Un kur ir tā robeža, kad mēs vienkārši iepazīstam šo pasauli? Iepazīstam sevi. Klausamies klusumā. Un es domāju, ka tā robeža ir ļoti sarežģīti novelkama. Jo kaut kādā ziņā, jūs saprotat, novērtēt, ieraudzīt, pamanīt, novērtēt Dieva darbu, nozīmē ieraudzīt, pamanīt, novērtēt Dievu pašu. Būt atvērtam šim mirklim un tam, kas tajā notiek, nozīmē būt atvērtam Dievu klātbūtnē. Nu, lūk, tādas man sākotnējās pārdomas par to, vai meditācija gadījumā nav egoistiska. Es uzskatu, ka kaut kādā ziņā viņa parasti sākās, kā diezgan egoistisks pasākums. Ja viņa notiek tā, kā vajag, tad vienā brīdī tur tiek noķerta īstā vilkme. Tā īstā vilkme mūs paņem līdz, tas ir spēks, ka mēs nevaram pretoties. Atceraties, es piebildu, ka narcis vienā brīdī saka ar mani cauri. Es vairs nevaru šito nedarīt.
es vairs nevaru aizmirst par to. Es nevaru tagad vienkārši aiziet prom. Nē, es esmu atklājis kaut ko tādu, ka man būs jāveltī visu atlikušī dzīve. Un, ziet, to nozīmē tā pa īstam saslimt piediņās ar meditācijas vīrusu. Ja? Ka mēs atklājam tajā klusumā, mierā, tajā rāmumā iespēju ieraudzīt, piedzīvot to, kas īstenībā ir skaistāks par visu virspusi. Nu, lūk, un tas man ir atved pie tēmas, par ko es runāšu nākamajā lekcijā vairāk, bet šobrīd tikai ieskicēšu, ka mēs atrodamies Vasarsvētku nedēļā, un tas nozīmē, ka mēs vēl ar vienu skatāmies uz pavisam neseno Vasarsvētku norisi, kas runā par svētā gara nākšanu par cilvēkiem. Un tikai gribu atgādināt un pievērst jūsu uzmanību, ka arī šis Vasarsvētku brīnums vai notikums, viņš norisinājās, kā lai pasaka, ļoti konkrētā vidē kontekstā, kur tātad mācekļi pēc visa tā, ko viņi ir piedzīvojuši savās attiecībās ar Jēzu, visu to, ko viņi savā dzīvē, kam viņi gājuši cauri, viņi par to reflektē. Nu, tas ir, kā mēs lasam Apustuļu darbu grāmatas otro nodaļu. Tur sanāk viņi kopā, 50 dienas jau pagājušas, ja, tur ir krietnas brīdis pagājis pēc visiem notikumiem, un viņi vienkārši ir kopā. Un pēkšņi negaidot, viņos parādās šis spēks un varēšana šajā pasaulē darboties pilnīgi citā līmenī. Ja. Mēs pat nelasam, ka viņi būtu speciāli lūguši pēc kaut kā. Nu tā, nu tā ziņā, nu Dievs dod man tagad svēto gāru. Ja. Viņi man nezināja, ka tādā viedā tas ir jādara. Bet tas, ko viņi dara, viņi vienkārši ir kopā, viņi ir vērīgi, viņi ir uzmanīgi. Un tas sakustina procesus, rada vilkmi, kura ir spēcīgāka, nekā viņi to ir gaidījuši. Kas aizrauj kā tāds vējš, kā tāda uguns viņus sev līdz. Un to es gribu, lai jūs liekat pie sirds, ka svētais gars mūsos ļoti bieži darbojās klusi un nemanāmi. Es zinu, ka pasaulē ir diezgan daudzi kristieši un draudzes, kuras ļoti uzsver tās ārējās izpausmes, ka svētais gars ir, ka tev tur tirpuliņš noiet pār muguru un tad tu tur dari visādas lietas un tā tālāk. Ja. Un es to visu tā skatos un es domāju, tā ir spēcīga enerģija. Tā ir ļoti spēcīga enerģija, ko viņi tur kustina. Un es varu saprast, ka pēc daudziem cilvēkiem tas liekas ļoti pievilcīgi, jo tas viņu pašapziņu ļoti paceļ. Bet man ir baizdomas, ka tam nav sakara ar svēto garu. Svētais gars, ne, nu, ko nozīmē nav sakara, nu, svētais gars par spīti, tam visam tur ir klāt. Bet svētais gars, draugi, nav enerģija tādā nozīmē, ka mēs viņu tagad varētu, nu, tā sajust kā tādu ārēju spēku. Bet drīzāk, tad, kad mēs runājam par svētā gara darbību, tad mēs runājam par to, ka Dievs ir klātesoši visā šajā pasaulē, visās norisēs, kas tajā ir jau kopš radīšanas brīža. Un ja vien mēs kaut kādā ziņā netraucējam sevī notikt tiem procesiem, kam tur ir jānotiek, tad mēs pamanām, ka mūsos ir šī vilkme. Mūsos ir šī egoisma pārspēšanas vilkme. Un līdz zināmai robežai, jūs saprotat, tāpēc tas gars mūsos tā kā mazliet klusē, jo mums ir jāizveidojās par cilvēkiem. Un tad, kad mēs esam izveidojušies par cilvēkiem, mēs pamanam, mūsos ir šī vilkme. Bet tā ir cita veida vilkme. Tā vairs nav vilkme, ka es bez tevis nevaru dzīvot, tā nav vilkme, ka man vienkārši kaut kas dzen, tādā ziņā, ka es nevaru bez tā. Bet tā ir tāda vilkme, ka es esmu atklājis savai dzīvei vēl dziļākus līmeņus un dziļākas iespējas. Un es gribu tās īstenot. Un mana cerība ir, ka arī šajā meditācijas dienā mēs varam kaut ko no šīs vilkmes piedzīvot, draugi. Vēlreiz, ko es teicu jums sākumā, vienkārši koncentrējoties uz pašu šo klusumu un mieru, mēs piedzīvojam to, ko piedzīvoja mācekļi. Mēs piedzīvojam, kā ar mums sāk lietas notikt. Mūsos ir šis kompas, kas saka, ka mēs ejam pareizā virzienā, ka mēs esam uzķēruši, noķēruši kaut ko no tā, kas mums ir vajadzīgs.
Nu, lūk, bet gribu dot jums iespēju, varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, tik tālu, cik mēs esam šobrīd paspējuši izrunāt. Vai ir kāds, varbūt, jautājums pie procesa? Arī par to mēs varētu parunāt. Droši. Jā, droši. Divas, jā, ok, skaidrs, jā. Tā pirmā bija, ka ego pamostās vispār, respektīvi nostājās nosacīt uz savām kājām. Otrais brīdis ir, kad ego pirmo reizi pavēršās uz iekušu. Viņš pirmo reizi sāk ieraudzīt to dziļumu. Un viņš to nespēja, diemžēl, vai ne tajā virspusē, tur tajās virspusējās attiecībās, viņš to panāk caur to, ka viņš ieskatās sevī. Tad trešā stadija bija, ka viņš iemīlās tajā, ko viņš ir ieraudzījis. Viņš sāk to novērtēt. Lūk, es piebildīšu, ka tas, ko es teicu par svēto garu, viņš sajūt šo vilkmi, kas viņu velk, kas viņu virza, kas viņam liek meklēt, kas viņš saskata tajā kaut ko. Bet tas vairs nav tāds primitīvs egoisms. Tas vairs nav tā, ka nu, es bez sevis nevaru dzīvot. Nu, bišķi, tu ne tas ir tas stāsts. Viņš ierauga vienkārši kaut ko, kas viņam ir ļoti, ļoti, ļoti iepaticies. Kaut kas tāds, kas pat viņa egoistisko sirdi paņem. Un tad tā ceturtā stadija ir, ka tad, kad tu esi iemācījies vai sācis sajust šos brīžus, kad tu vari mīlēt to sevis doto dievišķo būtību, tad sākās transformācijas process, kurā narcists, tātad respektīvi šī te ārēja, ļoti cietā struktūra sāk mirt, un tās vietā sāk rasties kaut kas cits, notiek šī te transformācija, evolūcija. Tātad, respektīvi, cilvēks sāk mainīties. Viņš, tas ego nekur nepazūd, nu tā, ja mēs tā cilvēcīgi runājam, viņš jau nekur nepazūd, bet viņš vairs nav, kā lai pasaka, es vairs neesmu viņam pieķēries tik ļoti, jo, redziet, sākumā es esmu pieķēries citiem cilvēkiem, tad es pieķeros savām struktūrām. Es pieķeros savai varenībai, savai varai pateikt, nē, tam es pieķeros, bez tās es nevaru dzīvot. Bet tad tas garīgais process ir, ka es pieķeros tai savai patiesai būtībai, es viņu atklāju. Un tad brīdī es varu palaist vaļā. Tas nozīmē, ka es vēl ar vienu esmu cilvēks, ja man vajadzēs, es pateikšu nē, bet es vairs neesmu atkarīgs. Es varu pateikt arī jā, izrādās. Es varu pateikt arī jā. Un būt patstāvīgs, normāls cilvēks. Un šī transformācija, manuprāt, ieskanās tikai beigās, caur šo te manis pieminēto simbolu par puķi, par puķēm, jā. Par to, kā notiek miršana un augšām celšanās vienā jaunā kvalitātē. Tur tās četras stadijas. Labi, bija vēl kaut kas. Jā. Nu, kas ir ar to pavēlu? Jā, taisnība. Tā ir taisnība. Mīli Dievu no visas savas būtības, no visa, kas tu esi. Un es sacītu sekojošu lietu, ka šis bauslis, kā arī Jēzus pats sacīja, ir augstākais un pirmais bauslis. Un tad viņš saka, otrs tam līdzīgs ir, mīli savu tuvāko, kā sevi pašu. Un proti, mīlēt Dievu no visas sirds, no visas prāta, no visa, kas mēs esam, ir mūsu dzīves mērķis. Es nedomāju, ka tas ir izejas punkts. Nav tā, mana pieredze neliecina par to, ka vispirms ir patiesa dzīļa, visaptveroša mīlestība pret Dievu. Un tad tur vispārējais sāk notikt. Es domāju, ka drīzāk ir tā, ka mēs nemīlam nepamata tiesu. Sākumā ir tā, ka mēs no Dieva varbūt baidamies, no, mums liekas, ka varbūt viņa nemaz nav, tad mums sāk likties, ka viņš ir tāds un šitāds. Daudz, kas mūsos notiek, tad mēs mēģinām viņu pielabināt, tad mēs mēģinām visādā veidā egoistiski manipulēt ar viņu, tad mums liekas, ka mēs viņu mīlam, bet pie pirmās izdevības mēs viņu nododam un tā tālāk un tā tālāk. Un tāda patiesa Dieva mīlestība ir augstākais bauslis, tad nozīmē, ka tas ir mērķis pārvisam. Jo atcerieties, ko nozīmē mīlēt. Mīlēt nozīmē
ļaut būt un būt kopā kā patstāvīgām personām. Un tāpēc Dievs ļauj mums pateikt viņam nē, viņš ļauj mums sadumpoties, viņš ļauj mums kā pazudušajam dēlam pateikt mirsti nost un dod man manu mantojumu, es gribu dzīvot bez tevis, Dievs to ļauj mums izdarīt. Tieši tāpēc, ka tas lielais bauslis mīlēt viņu ir iespējams tikai tad, kad esam izveidojušies mēs. Un tu nevari mīlēt Dievu no visas sirds, no visa prāta, no visas savas dvēseles, ar visu savu spēku, ja tu nemaz nezini, kas ir viss tavs prāts, kas ir viss tavs dvēseli, kas ir viss tavs spēks. Tev ir jāapgūst sevi kaut kādā līmenī. Bet jums ir taisnība, ka tas nav tāds nu, mehānisks process, ka vispirms es iemīlu sevi, tad es iemīlu citus, un tad es iemīlu Dievu. Ja? Nu, nē, protams, nē. Tas ir process, dzīves process, kurā visa šīs te trīs lietas, protams, viņas nepārtraukti notiek vienlaikus. Bet manās ausīs mīlē Dievu vairāk par visu, nozīmē to, ka es esmu pateicīgs, Es esmu, Bībele bieži lieto vārdu bijības pilns, bijīgs Dievu priekšā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē nevis es baidos no viņa, bet tas nozīmē, ka es esmu milzīgi, milzīgi satriekts, pārsteigts. Jā, kaut kādā ziņā var būt, tā kā tā sajūta ir tā kā mazliet sabijies, iepratī kaut kam tik lielam, tik labam, tik skaistam un patiesam, kas ir Dievs. Tātad, respektīvi, es sajūtu šo bijību viņa priekšā, es sajūtu šo prieku, šo vilkmi pie viņa. Bet vienlaikus es arī ļauju Dievam sevi mīlēt. Un iepazīt Dievu, tas kā reiz arī nozīmē to, ka paradoksālā kārtā viņš ļauj man būt, viņš... Ir priecīgs par mani. Arī tad, ja es daudz ko nedaru tā, kā vajag, viņš man par to aizrāda, viņš saka, tas nav labi, ko tu dari. Bet viņš vēl arvien grib, lai man būtu labi, viņš grib, lai man būtu tas uzplaukums. Un tas ir tas paradoks, ka Dievs mani mīl tik ļoti, ka viņš ļauj man darīt arī lietas, kuras varbūt nevajadzētu it kā ļaut. Bet tas ir atkal tā kā patās kā ar cilvēku. Nu, cik tu ilgi viņa vietā dzīvosi, nu, tev jāļauj viņam pamēģināt. Nu. Ja tu viņu pa īstam mīli, nu, tev viņš ir jāatlaiž. Ja viņš grib skriet, nu, tu viņam ļauj paskriet. Jo pretējā gadījumā tu viņš ļauj. Un tāpēc es teiktu vēl ar vienu, ka mums vajag mīlēt Dievu pa to nav šaubu. Un mums vajag atcerēties, ka bez viņa mēs neko nevaram darīt. Bet tas jau tā pašsaprotami, ka... Tad, kad tu ieraugi to, par ko mēs runājām, tu ieraugi to savu patieso dziļo būtību, tu ieraugi to sevi, beidzot tādu, kāds tu esi, tu viennozīmīgi, kristīgā kontekstā, viennozīmīgi sevi ieraugi arī Dieva kontekstā. Tu ieraugi sevi kā tādu, kas esi vienkārši viena brīnuma vidū, kas celies no viena brīnuma, kas esi viens brīnums un kas virzies pretī vienam. Un tāda nozīmē tava sirds tieši tur arī sāk veidot vai sajust šo mīlestību pret Dievu. Ja? Un ja jūs lasīsiet visu svēto dzīvi apraksts, viņu autobiogrāfijas, viņu teiksim, stāstus pašiem par sevi, jūs redzēsiet, ka viņi vienmēr runā par to, cik grūti bija tas ceļš pretī šai mīlestībai starp cilvēku un Dievu. Tādai patiesai mīlestībai. Ja? Tas ir augstākais mums. Tas ir ar to jāsāk, ar to ir jābeidz, bet realizācijas ziņā tas ir bieži vien tikai debesis, kur mēs skatām vaigu vaigā to, kam mēs šeit vēl tikai ticam. Tā kā jums ir taisnība un reizē es domāju, ka tomēr tā sevis iepazīšana ir ļoti nozīmīga komponenta. Jā. Absolutely. Tieši tā. Nu jā. Nu jā. Nu tieši tā. Jo tanī brīdī, kad jūs... Nu bet precīzi. Un kas ir jūsu būtība? Ka jūs redzat cilvēku, jūs redzat Dievu. Jo mēs esam Dieva līdzības nesēji.
Jā, nē, bet es jums taču neaizliedzu iet jūsu garīgo ceļu. Respektīvi, ja jums tā tas notiek, man ir tikai prieks par to, jo faktiski stāsts ir par vienu un to pašu. Protams, tas nav narcis, kurš tagad izplāno to brīdi, ka es tagad nomiršu pie tā ezera. Protams, viņš nav spējīgs neko tādu. Viņš tas ir vienīgais, ko es negribu piedzīvot. Ja? Bet tas vienkārši notiek ar viņu. Tādā ziņā tas ir Dievs. Un es pieminēju grieķu mītus. Viņi pat tā arī saka, ka tie bija Dievi, kas nolēma viņu pārmācīt un izmainīt. Nu, kristīgā kontekstā atkal tieši tā. Cilvēks piedzīvo to vilkmi, piedzīvo to pārmaiņu, transformāciju, to pirmo ieskatīšanos, bieži vien par spīti visam. Pie tam tas var notikt ļoti dažādi. Tas var nenotikt arī meditējot. Tas var notikt arī tā, ka tu vienkārši eji pa dzīvi, kā teikt, un tur ir visādas pieredzes. Un cik man nav stāstījuši cilvēki, cik ļoti interesantos veidos, kā mēs kristieši sacīt, Dievs viņiem ir pieskāries. Tā ir, ka viņš būtu visbaigi tālu. Bet nu labi, viņš viņiem ir pieskāries. Un pieskāries viņš viņiem ir tieši caur to, ka kaut kādā brīdī es sajūtu, oh, ir tas dziļums, ir kaut kas vairāk, nekā es redzēju līdz šim. Un tas, kas ir vairāk, no vienas puses nav tā, ka es bez viņa nevaru dzīvot. No otras puses, tas nav tā, ka es man piespiežu tagad kaut ko darīt. No trešās puses. Tas man piesaist. Ļoti interesanti lieta. Un to kristieši sauc par šo gara pieskāri. Par šo brīdi, kad Dieva gars tevi aicina doties garīgā ceļā. Tā kā noteikti, noteikti. Un, protams, ka viņš atklāja, bet rēķināties vēlreiz, ja, ka es te stāvu uz ļoti labu pamatu. Jo Bībele saka, mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. Un tas nozīmē, smējies vai nē, bet tas nozīmē to, ka savā ziņā viss, tiešākais veids, kā tu vari Dievu piedzīvot, ir caur cilvēku. Un es atļaušos apgalvot, ka nevienu svešu cilvēku jūs nevarat tik dziļi pazīt. Kas ir? Līdz ar to, caur to, kas ir cilvēks, mēs nonākam pie tā, kas ir viņa radītājs. Bet es vēlreiz piekrītu jums tādā ziņā, ka tas fokus varbūt ir ļoti svarīgs. Nu, ka mēs tieksim saprotam, ka tas ir ļoti vēlams, ka mēs saprotam, ka mēs te nenodarbojamies ar egoismu. Bet bieži vien mums liekas, ka mēs nenodarbojamies ar egoismu, un tieši tad mēs nodarbojamies. Un tieši tad, kad mums liekas, ka es nodarbojos ar egoismu, tieši tad tas vairs nav egoismus, jo es esmu sācis pamanīt kaut kādas lietas. Tā kā tie ir pilnas ar paradoksiem. Bet, ko es gribēju jums galvenais pateikt, draugi, ir šodien šajā pirmajā lekcijā, ir, ka ja mēs gribam piedzīvot izmaiņas ārpusē savās attiecībās ar Dievu, ar cilvēkiem, tad faktiski mums ir jāiet šis iekšējais izaugsmas ceļš. Un šo izaugsmas ceļu mēs sākam kā egoisti, un savā ziņā nevajag baidīties, tam iet cauri, iet dziļumā, un kā reizi to arī saprast, ka visas atslēgas Dievs ir ielicis mūsos. Man liekas, tā ir starp citu ļoti liela taisnīga lieta no Dieva puses. Iedomājieties, ne visiem cilvēkiem šajā pasaulē ir pieejama Bībele. Ne visi cilvēki var atnākt uz baznīcu. Viņi dzīvo citās vietās, pilnīgi kaut kur, citās kultūrās un tā tālāk. Ja mēs gribam sacīt, ka Dievs ir taisnīgs pret visiem cilvēkiem, ka viņš visiem cilvēkiem dod iespēju, ko jūs domājat, melnādainajiem vai kaut kādiem tur, teiksim, arābiem, kas dzīvo arāba ciematā, viņš vienkārši, tu tur piedzimi, nekad par Jēzu nedzirdēji, nu debesis tev neredzēt vienkārši, vai ne, jo debesis ir tikai caur Jēzu Kristu. Kas ir starp citu pilnīgi taisnība, bet es ir tikai caur Jēzus Kristu. Bet jautājums ir, vai tas nozīmē, ka viņam tagad ir jāpierakstās kaut kādā draudzes sarakstā, un tad nu, viņš skaitās, ka Jēzum ir daļa pie viņa. Redziet, iespējams, ka Dievs ir ļoti pareizi visu ielicis cilvēkā. Viņš ir ielicis pašā cilvēkā, to galveno grāmatu. Bībele mums palīdz norientēties. Bībele ir absolūti brīnišķīga dāvana, ko Dievs mums ir devis. Bet cilvēks un viņa dvēseli ir tas punkts, kur mēs saskaramies ar Dievu. Katrs, mēs katrs ar viņu saskaramies, caur to, ka mēs vienkārši esam.
Un šādā ziņā, es domāju, tas ir ļoti taisnīgi, un patiesībā katrs cilvēks, jebkurā pasaules vietā, es domāju, ja viņš godīgi šo ceļu iet, viņš kaut ko no tā piedzīvo. Mūsu neiedomājamā privilēģija ir tā, ka mēs ne tikai, nu nezinu, ne tikai arī esam tā visi līdzdalībnieki, bet mums ir Kristus, kas mums ir ceļš, kas mums rāda to, kas mums izgaismo. Tavs vārds, man kāju spīdeklis, psalms saka. Nevis ceļš tādā nozīmē, ka, kā lai pasaka, nav vārda, nav vispār nekā, nē, vienkārši ir ceļš, bet es viņu nezinu, es viņu neredzu, es maldos kā avs un tā tālāk, tā. Un Dievs man izgaismo, reku tas ceļš, reku kas ir jādara. Un tieši tāpat tas ir arī ar visiem cilvēkiem šajā pasaulē. Dievs mums ir devis šo brīnišķīgo iespēju par to domāt, bet principā tas ceļš ir mūsu. Un tāpēc meditācija apvieno ļoti daudzas dažādas kultūras un tradīcijas. Katrs to skaidro savādāk, katram ir savs lukturīts, ar ko viņš to izgaismo. Mēs to izgaismojam, protams, savā veidā, un mums ir tā īpašā privilēģija, ka mēs, kā kristieši, mēs zinām, ko mēs piesaucam. Mēs zinām, ka mēs saskaramies ar Dievu, kas ir labs pret mums. Mēs zinām, kāds viņš ir. Mēs daudz ko par viņu zinām, pirms vēl varbūt mēs viņu personiski tādā, nu nezinu, tiešā veidā esam piedzīvojuši. Bet es jums apgalvoju, ka visas grāmatas zināšanas ir viena lieta, bet pieredze ir pavisam cita lieta. Un tas, ko mēs pieredzam, to nevar aizstāt ne ar ko citu. Ja? Tāpēc kristietība ir ceļš, viņa ir darbība vispirms un tikai vēlāk teorija. Diemžēl mūsdienās bieži vien tas ir otrādi, bet tas vienkārši ir novirza no tā, kam tas ir, kā tas ir sākotnēji domāts. Vai vēl varbūt vēl kaut kas, mēs varam mazlietiņ kaut kam... Atkarīgs to, ko jūs taisties darīt. Piedodiet, tu līdz mēs. Tas? Jā, jā. Piedodiet. Mēs paņemam vektoru nedarīt, piemēram, nedarīt. Nē, es jūs saprotu, tāpēc ir arī tas otrs. Nu, jā, es jūs saprotu. Nē. Pirmkārt, es teikšu tā, pirmkārt ir abi divi šie teikumi, protams, mums dot. Tieši tāpēc, lai mēs netaisītu, lūk, jūs pieminētās redukcijas, lai mēs netaisītu schēmas, no tā visi tādas, nu, pārāk primitīvas. Bet tas, ka šis te negatīvais bauslis ir primārs, ir vienkārši indikators tam, ka mīlēt otru cilvēku visu pirms nozīmē, ļaut otram cilvēkam būt tam, kas viņš ir un kam viņš grib būt. Un tā tālāk, visu pirms. Tas nenozīmē, ka man tagad ir jāpaliek tādam, kurš neko nedara un tā tālāk. Tas nav iespējams, arī tie ir tehniski un praktiski. Un tad, protams, ja es daru, tad es vados pēc tā otra principa, nu, ka es daru to, ko es gribu, lai tas otrs darītu man. Un, protams, ka jums ir arī zinām taisnība, ka skaidrs, ka kristietība ir pilna ar šo darīšanas ideju. Un varētu teikt, tā ir viena no viņas iezīmēm, ka nevis mēs ļausim vienkārši procesiem notikt, bet mēs mēģināsim viņus ietekmēt, mēs mēģināsim viņus veidot. Bet, ziniet, man personiski tas liekas ļoti svarīgi ikvien brīdim atcerēties šo te negatīvo pusi. Jo tā palīdz man relativizēt manus centienus. Cik neiedomājami daudz posta, nu tagad, ja jūs gribat pieņemsim politiskā līmenī vai ekonomiskā līmenī, ir radījuši mūsu centieni palīdzēt kādam. Mēs esam daudziem palīdzējuši. Bet ne mazāk daudziem cilvēkiem tā mūsu palīdzība ir bijusi ļoti destruktīva priekš viņiem. Mēs pat neesam to apzinājušies. Mums ir licies, mēs viņiem aiznesīsim to labāko, kas mums ir. Bet priekš viņiem tas nav tas labākais. Un tāpēc visu laiku jātur prātā tas mans, tas tā kā ārsts vai hipokrātiskais zvērests, nedarīt pāri, nozīmē, ka ārsts tev nedod zāles, ka viņš neko nedara tev. Ne, viņš dara visu. Bet viņam ir primārais princips, viņam ir nedarīt ļaunu. Un tas vienkārši koriģē to mūsu tādu pārāk lielo lokomotīvi, kas var iegriezties. Ja, ka mēs, teiksim, tam otram cilvēkam ejam virsū ar tiem saviem priekšstatiem, kas viņam ir vajadzīgs. Un tāpēc es jums teiktu tā, ja jūs gribat jautāt praksē, praksē tas nozīmē tā. Saliksim kopā šīs divas lietas. Dari otram to, ko tu gribi, lai dara tev. Jēzus to mums māc.
Visu, ko jūs gribat, lai dara jums, dariet jūs viņiem. Bet pajautājiet es pirms viņiem. Viss. Tas ir viss, ko es prasu. Bet es jums pajautāju. Vai tu gribi, vai tu esi mieru, ka es tev daru to, ko es gribu, lai tu dari man. Un šis te mazais cieņas moments vienkārši palīdz, neizdarīt, protams, galējības. Un jums ir taisnība. Mēs varam gan vienu, gan otru reducēt līdz absurdam un pārspīlēt. Tā kā paldies jā. Jā. Nu, būt arī ir darbības vārds. Nē, nu, ja tā, mēs tā formāli ņemam. Jā. Es jums teiktu atkal tā, ka šis vārds mīlēt ir, protams, ārprātīgi noslogots. Ja mēs dzīvotu tur Grieķu pasaulē, tad mēs viņus tur sadalītu trijos četros vārdos, bet pat tad vēl ar vienu mums būtu ļoti, ļoti jāprecizē, ko mēs domājam ar vārdu mīlestību. Un patiesībā es jūs mazliet gribētu, nezinu, vai es jūs pārsteigšu vai nē, bet es gribētu jums teikt, ka kristietības izpratnē ir tikai viens avots, no kā mēs varam saprast, ko nozīmē mīlēt. Un tas ir Dievs. Ja mēs gribam saprast, ko nozīmē mīlestība, tad mums jāskatās uz to, kā pret mums attiecas Dievs. Un te ir tā atbilde, Dievs, kā tad viņš attiecas pret mums? No vienas puses viņš ir mums ārkārtīgi daudz devis un uzdāvinājis. Visu šo pasauli. No otras puses, viņš ir arī pamatīgi paslēpies. Proti tādā nozīmē, ka tas ir viens no viņa vislielākajiem noslēpumiem. Kāpēc Dievs nav, kā angļi saka, obvious, tāds pašsaprotami redzams. Ka visi tic Dievam, vai ne? Visi zina, iziet ārā debesīs, reku, visu laiku Dievs sev apliecina. Nē. Tāpēc, ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņš saprot, ka sveces liesmu var novērtēt tikai tad, kad viņa nav pašā saulē nolikt. Saulē ar savu milzīgo klātbūtni tur visu padara tik ārkārtīgi relatīvu mazu. Tāpēc saule sevi aizsēdz, lai mēs varētu būt. Un te es esmu atpakaļ pie tā, ka Dievs sevi ierobežo. Viņš gribētu mums iedot mūžīgo dzīvību. Bet viņš viņu mums nevis iedod, vod būsiet debesīs. Tā, ka lai būtu. Ne? Bet viņš mums iedod iespēju. Un tas nozīmē, ka viņš sevi kaut kādā ziņā labprātīgi mazliet ierobežo. Un tāpēc mēs no viņa mācamies mīlestību. Ja es saku, ja jūs gribat būt pilnīgi, tad skatieties, Dievs liek savai saulē spīdēt pār labiem un ļauniem lietam līdz pār taisniem netaisniem. Tas ir, kā viņš darbojas. Viņš dod iespējas, viņš ir labvēlīgs, bet kaut kādā ziņā viņš arī nav nomācošs. Un es, varbūt tas ir mans fons šai lekcijai, ka es domāju, ka es esmu diemžēl pārāk bieži savā praksē saskāries ar tādām nomācošām mīlestības formām. Ar tādām nomācošām kaut kādām attiecību formām, kas tiek pamatotas ar mīlestību, ar visādām lietām. Ja? Un pret to es tā kā mazliet cīnos un šeit iestājos. Ja, ka tā mīlestība vispirms ir tāda dzīvību dodoša, bet tāda arī brīvību dodoša, arī tādu iespēju dodoša. Ne? Un to mēs no viņa mācamies un to mums jāmēģina atstarot savās attiecībās. Labi, mīļie draugi. Jā, droši. Jā, tad patākies. Ieraudzīt, kur tas virs, tas mieres, es meditācijās jāmanā,
Ir tā, līdzsvaru var sasniegt parasti tad, kad tiek iezīmētas galējības, diemžēl. Respektīvi, jūs, ja jūs tieksties uzreiz pēc līdzsvara, nebūdama līdzsvarā, var gadīties, ka vai nu jūs nesasniegsiet viņu, vai reāli, kas jums jātiecās mazliet uz otru pusi, un tad jūs nonāksiet tajā līdzsvarā. Un es domāju, ka šeit, ja jūs redzat, ka ir problēma ar šīm robežām, ka man neizdodas to nepateikt, un tā tālāk, tā tālāk, tad es domāju, ka tam ir jāpievērš ļoti pastiprināta uzmanība. Un nevajag uzreiz tagad uzreiz bažīties, kā tad tas viss tur tālāk būs un kā es to visu to izdarīšu. Jums ir jāiemācās, ka tad zinām prasme, jo jums jāsaprot, ka tas palīdzēs jums arī visiem tālākajiem garīgajiem ceļiem un tā tālāk. Nav nekā, es saku vēlreiz, briesmīgāk par visādām tādām neskaidrām lietām. Tā kā tā robeža ir, nu, protams, vadlīnijas mums arī ir dotas. Vadlīnijas mums ir ļoti labi dotas un... Un es domāju, ka tas princips ir tāds, ka tu katrā tajā situācijā to visu izvērtē un tu mēģini ar tiem cilvēkiem vienoties un nevis varbūt gluži pusceļā izmest, vai ne, bet varbūt arī, teiksim, jā, varbūt kaut kādā brīdī ir jāsāk runāt, klau, vai ne, nu, es tev varu paņemt līdz turienē un tikai tā, vai ne, un mēs savādāk es nokavēšu savu lietu. Ļoti, nu, tas ir plašs temats, kā tās robežas ievilkt, bet es jums noteikti sacītu, ka to vajag darīt un ka tas nav pretrunā ar garīgo ceļu. Tas nav tā, ka kristietis ir cilvēks bez robežām. Ka kristietis ir tāds, kurš teiksim, nu, māk tikai jā. Viņš nemāk, nē. Ja es saku, lai jūsu jā ir jā, un lai jūsu nē ir nē, tā kā viņš mums māca, kad arī nē ir mūsu rīcībā. Un tas nozīmē, ka mums ir tādā ziņā tam liela uzmanība jāpievērš. Un es tāpēc teicu, ka tās ir stadijas. Reālā dzīvē, protams, viņas nav tik fiksētas, bet tās ir zināmā mērā stadijas. Jo tad, kad es esmu, tad es varu dot. Un es esmu redzējis ļoti daudz cilvēkus, kuri tik ļoti negrib nevienu aizvainot, un es esmu viens no tādiem, tik ļoti negrib nevienu aizvainot, ka aizvaino visus. Reāli. Saproti, jo tu vienkārši saņemies entās lietas, un tu nevar viņas izpildīt. Vai tu, teiksim, kaut kādā ziņā tu gribi būt labs pret vienu, pret otru, un beigās tu neviens nevar saprast, kur tad tu stāvi un kas tad tu esi. Ne? Un tas ir jābūt uzmanīgam ar to, ka, tiksim, īstenībā kaut kādās reizēs pasakot nē, mēs kā reiz iegūstam elpu, lai pateiktu patiesu jā citreiz. Un šeit man galvenā vadlīnija būtu uzticēties Dievam. Proti, uzticēties tam lielam procesam, ko Dievs mums ir devis, un saprast, nu, ka tas mans nē jau neiznīcinās tā cilvēka dzīvi, tas nebūs tā, ka pasaule apstāsies, ja es nepiekritīšu, tad nekas nenotiks. Tā gluži nav. Es uzticos Dievam. Un es esmu laipns pret tiem cilvēkiem, un es mēģinu ar viņiem runāt, bet es pasaku, es to nevaru. Jā, es to nevaru apņemties. Viņi apvainojās, nu, tad es mācos tikt ar sevi galā. Bet tas ir vajadzīgs, lai pēc tam tu varētu brīvi vispār darbot. Bet es kaut kā to jūs jautājumu, laikam, oraku. Ah, ir tik skaidrs. Okay. Labi, draugi, tad, jā. Absolūti, absolūti, absolūti. Skaidrs. Jā. Paldies par šo liecību, jo es domāju, ka, protams, ka tie cilvēki spurojās, jo jūs liekat arī viņiem pārskatīt kaut kādas lietas un mainīties. Un kurš te grib mainīties, vai ne? Un kurš te grib, te pajautāt, nu, vai ne, un saņemt labu atbildi. Tas tā ir. Protams, es saku vēlreiz, narcisma pamatproblēma ir, ka viņš pārvēršās tajā, vispirms tajā marmora bluķī. Un ja viņš pa daudz ir tāds un pa daudz ilgi ir tāds, tad, protams, var būt problēmas lielas. Tāpēc tas ideālais ir, ka manī ir tik daudz veselīgās pašapziņas, respektīvi šīs te Dieva dotās izjūtas par to, kas es esmu. Manī Dieva gars ir tik spēcīgs,
ka es varu nostāties pretī, bet reizē šī mani pretī stāvēšana nav obligāti agresīva, viņa nav obligāti vienmēr, bet viņa ir elastīga. Tās robežas kļūst elastīgas, viņas, es pats ar viņām brīvi operēju.